Trīs vārdu salikums piecos koncertos. Droši vien, ka tā varētu raksturot arī kultūras notikumu, par ko mēs runāsim turpmākajās minūtēs. Dzeja, akordeons, Latgale. Šo trīs vārdu kopums piedāvās muzikālu skanīgu gaisotni, arī tādas pirmatnīgas sajūtas, Latgaļu unikālo vienkāršību un, protams, sirsnību. Jā, un ar visiem trim aspektiem kopā un katru atsevišķi varēsim arī šorīt iepazīties. Un uz sarunu mums šajā rītā pievienojas Inga Lazdiņa, labrīt. Labrīt! Arī Rihards Millers un Jānis Čubars. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Vispār, kā jums vasara ir aizritējusi? Kopā vai atsevišķi vai kopā esat uz šo notikumu triumvirātu tā kopā sanākusi tikai tagad? Kā bijis ir līdz šim? Vasara bija ražīga, daudz muzikāli priekšnesumi bija, bet domās vasarā jau bijām par rudeni. Un tāpēc esam nonākuši jau šeit pie jums, kad jau šo piekdienu pirmais koncerts Talsos, tad būs Liepājā, tad Alūksnē un Valmieras kultūras centrā un vēl Jelgavas kultūras nemā. Tā kā vasara. Nu, skaidrs, bet katram tomēr šeit aspektam. Mums ir savs vārds dots. Ja? Dzeja, akordeons, Latgale, ka mēs plakātā arī lasam. Es nezinu, ir kaut kāda hierarhija. Jūsu dzeja tā kā pirmais ir minēts. Tas ir svarīgākais, tas būs kā vadmotīvs. Būsit līderi šajā programmā? Nē, es būšu tikai kā dzejas personifikācija. Es ilgi domāju, kā šos trīs vārdus vispār salikt kopā. Bet, ja tā padomā, tad katrs vārds atsevišķi ietver sevī divus pārējos. Un ar to viss var spēlēties. Un kas tur beigās pa kokteilu sanāks, to mēs jutīsim tad, kad mēs to baudīsim. Nebūs tā, ka es skaitīšu tikai dzeju. Tā nebūs, bet es pati būšu dzeja. Tas Latgaļu komponents jums šorīt nav atnācis līdz, bet... Jā, tur ir cita laika josla, un Juris vēl joprojām guļ šobrīd. Skaidrs, jā. Daugavpils. Tāpēc es par Juri to elementu varbūt jūs varat izstāstīt. Kā viņš tur ievīsies iekšā? Nu, dzeja skaidrs, tas ir žanrs, akordeons, mūzika, jā. Latgale. Nu, tas ir vesela kultūra kopa vai reģions, vai kā tu uztver, kas ir viņa tā artava, kā viņš tur pienas? Tieši tā arī ir. Juris ir Latgale, jā. Viņš ir viens no Latgales, man liekas, spilgtākajiem muzikālajiem cilvēkiem, un viņam tās dziesmas tik tiešām arī ir par Latgali. Būs Šmakavka, jā, degustēsim. Oh. Tad jau būs veiksmīgi. Tā kā, jā, veiksmīgākajiem apmeklētājiem būs unikāla iespēja pagaršot ļoti labu Šmakavku. Starp citu, kā ir runājot par klausītājiem? Kas ir tā publika, ko jūs gaidāt? Vai pietiek ar to, ka viens no šiem komponentiem ir tūs sirdī? Vai nu dzeja, vai nu akordeona spēle, vai nu Latgale? Un tad droši var nākt. Nu, publika varētu būt visdažādākā, jo katram droši vien ir sava klausītāju auditorija, katram no mums. Un tad jau tā publika varētu sanākt ļoti raiba. Nu, tā kā, respektīvi, trīs kārša. Ja katrs no jums var piesaistīt kaut kādu vienu slāni, tad mēs varam vismaz ar trīs reizināt. Ja? Droši vien dzeju, akordeons un Latgale jau tad arī pats pats jau izklāt. Neko, es domāju, ka mēs būtu gatavi uzklausīt kādu no jūsu muzikālajiem aperitīviem. Kas tas būs? Varbūt īsumā izstāstiet pirms Makovkas. Jā, divu dziesmu popūrīs, mūsu pašu oriģināla dziesmas par mīlestību. Un arī koncertos izskanēs ļoti daudz mūsu oriģināla mūzika, ko mēs paši esam rakstījuši. Tā kā pamats ir mūsu oriģināla mūzika šajos koncertos. Jā, tā kā divas dziesmas, gan Ingas, gan mana par mīlestību. Lūdzu, klausāmies. Zelta zjutiņu noķert, lai tā pateic man vienu, laimes zvaigzni, kur krīt. Jo es nepratu zīlēt, tikai gribēju zināt, vien to, kas ir mūžīs, vien to, kas ir īs. Jo es nepratu zīlēt, tikai gribēju zināt, vien to, kas ir mūžīs, vien to, kas ir īs. Mūžīs.
Vilciens aizbrauc smagi kaut kur tālu prom. Astant atstājot sirdī skumja sasarās. Tad uz peronu sežu tumšā naktī. Nevar, nevar, negribu tevi pazaudēt. Tu man teici, palksim draugi, palksim tikai atmiņās. Palksim tur, palksim tur, kur vasarā. Neticu tev, neticu tev, mīļotā. Atvadoties, draugi, nekad neskūpstās. Tu man teici. Atvadoties, draugi, nekad neskūpstās.